Šī vakara ziņā sekojoši. Tiesa piespriedusi vairākus arestus nesen bankrutējušā zvejnieku kolhoza vadībai un ar to saistītām personām. Jeb, dēls, labāk tu pie sevis. Ja? Tieklās par kompensāciju izmaksāšanu apcietinātajām personām sakarā ar nodarīto morālo kaitējumu. Mūsu rīcībā ir arī informācija, ka kolhoza priekšsēdētāja vietnieka Valda Krastiņa, kur mirstīgās atliekas tika atrastas pirms nedēļas, vārds meklējams aizdomās turamo sarakstā. Tu tagad kādu laiku būs jāpadzīvo pie vecmāmas. Ja? Tostarp sarakstā redzam arī zvejnieku kolhoza zvejnieks, galvenā inženiera Sergeja Gruščikova, kā arī bijušā izpildkomitejas priekšsēdētāja Alekseja Košinska vārdu. Mūsu televīzijas kanālam vēl nav izdevies sazināties ar priekšsēdētāja vietnieka Valda Krastiņa piedarībību. Tiesas process ir pārtraukts, pamatojoties uz pagaidu spriedumu, nepietiekams pierādījumu apjoms un nepamatota apsūdzēto personu aizturēšana. Šodien mēs pulcējāmies, lai mūžībā aizvadītu labu, uzticamu biedru, paklausīgu dēlu un mīlošu tēvu Valdi Krastiņu. Tas kungs ir mans akmenis un mans cietoksnis un mans spēks, kuram es ticu. Čiņ. Un acis ciet. Ja? Tā. Tīģeris un mazais Rū nonāca pie sešām priedēm. Es vienreiz iekritu upē un peldēju. Vai tīģeri prot peldēt, lielījās Rū? Zināms, ka prot tīģeri prot visu. Un viņi var uzkāpt kokā vēl labāk nekā pūks? Jautāja Rū. Kokos kāpšana ir tīģeru mīļākais darbs, atbildēja. Tīģeris. Kopš Valdis sāks strādāt par kolhoza priekšnieka vietnieku. Man bija radies maldīgs priekšstats par šo mantkārīgo un augstprātīgo cilvēku. Valdis bija pārvērtējis viņa kā uzticamu kolēģi spējas, un viņa pēdējā saruna izvērtās visai skarbā vārdu apmaiņā, kas arī bija Valda dzīves lielākā muļķība. Tiesa lietu izbeidz pierādījumu trūkumu dēļ, man ir milzīgs niknums zinot, kas patiesībā ir noticis.
Sergejs Gruščikovs piedāvāja manam dēlam iespēju nopelnīt. Viņam tikai būtu jāpierunā priekšnieku parakstīt kolhozam neizdevīgu līgumu ar ārvalstu firmu par zivu produktu piegādi, tā novedot kolhozu līdz bankrotam. Jau kopš bērnības Valdis bija kā tāds indiāņu skauts. Viņam tikai atlika pielikt ausi pie zemes, un viņš spēja noskaitīt, cik zirgu auļo viņa virzienā. Mans vectēvs vienmēr man mēdza teikt, katra jauna diena sniedz iespēju sākt visu no gala. Tikai dažbrīd, atskatoties uz notikušo, man tā vien šķiet, ka dienas beigās tomēr viss ir bijis mazsvarīgs. Pāris dienu vēlāk mūsu māju pārpildīja policijas darbinieki, kas meklēja pierādījumus saistībā ar Valdes slepkavību. Tika uzdoti neskaitām jautājumu. Ar katru nākamo atbildi manas sirds sitās arvien straujāk. Es izstāstīju visu, kas man bija zināms policijas izmeklētājiem, un man jau sāka pārņemt ilūziju, ka Sergejs tiks notverts un vests pie atbildības. Pagājušo nakti ģirbtu atkal mocīja mūrgi. Es dzirdēju, kā viņš augšstāvā grozās savā gultā. Liela daļa mājasaimniecības jau gulstas uz viņa pleciem. Es cenšos darīt, cik daudz ir manos spēkos, bet mana veselība man ļauj visai maz. Cik man zināms, lieta ir slēgta. Nē, pagaidiet, jūs kaut ko nesapratāt laikam. Šis vīrs ir jāatrod un jātiesā. Vai jūs vienkārši varētu turpināt šīs lietas izmeklēšanu? Mēs jūs lūdzu. Man liekas, jūs kaut ko nesapratāt. Es jums skaidri un gaiši pateicu, ka tas nav iespējams. Es nevaru šo lietu turpināt. Ir jāsavāc tik daudz parakstu, ka jums sapņos tādu nerādītos. Ja jūs viņu nevedīsiet likuma priekšā, tad jau tas laikam būs jādara man. Un ticiet man, tad tas nebeigsies labi. Ja jūs tūlīt pat nenomierināsieties, es jūsu draudus uztveršu personīgi, un tas nebeigsies labi, es jums garantēju arī. Starp citu, es likums neizgudroju. Tā ir tikai... Jā, es zinu, tā ir politika. Sveiks ienāc pie manas parunāt. Ir noticis tas, no kā es baidījos visvairāk. Nevienai mātei ne mūžam nebūtu jāpiedzīvo tas, ka viņas bērni iet bojā. Bet Dieva ceļi ir neizdibināmi. Mans dēls nekad nav bijis negodīgs un paldies Dievam atteicās riskēt ar savu un dēla nākotni. Varbūt viņš tādējādi pastrādāja lielu muļķību, bet viņš sekoja savai sirdī, mēģinādams atmaskot šo nodevīgo darbību. Kas tur ir? Labdien, es atvainojos par traucējumu. Es meklēju Sergeju Gruščikovu. Sergejs šeit nedzīvo. Viņš izvācās, nu, man liekas, kāds 6 gadus atpakaļ, jā. Ah, šis te būs te, jā. Man šitās bildes gan ir vecs, jā. Mēs uzņēmām toreiz, lūk, te vien ir, mēs uzņēmām toreiz, kad viņš pārdeva dzīvokli. Viņu toreiz apsūdzēja, ka viņš esot apzadzies un novedis kaut kādu kolhozu līdz bankrotam. Un viņš tāpēc dabūja šo dzīvokli pārdot. Viņam bija vajadzīga nauda labam advokātu. Bet nē, man gan viņš patika. Viņš bija jauks vīriet. Viņš noteikti nebija zaglis. Nē.
Jā, labdien, man sauc Ģirts. Es tikko izmantoju jūsu firmas taksometru. Sakiet, lūdzu, vai es varētu to izsaukt vēlreiz? Uz centrālo pastu varētu? Nē, še vienīts. Kāds vieš tev ir atpūtis, tu jau neesi pilsētnieks, ne? Nē, neesmu gan. Es meklēju vienu vecu ģimenes draugu, ja tā varētu teikt. Mums ar viņu daži nepabeigti darbi. Es tev taču nevaru pateikt, redz, nepabeigtiem darbiem nekādā ziņā nav jāpaliek nepabeigtajiem. Es tikādu brīdi esmu dzīvojis šajā rajonā. Ko tu tieši meklē? Aleksei Kušinski. Laikam nepazīst gan. Piedod. Pēdējā laikā esi lasījis avīzes. Nesen viens tiesnešs teica, ka mūsu valstī valda pilnīgi politiskā atmosfēra. Nē, vispār kāds var būt patriots šajā valstī. Interesanti, ka liela daļa politika arī. Kas tik par politiku jāsmējā? Viens pirtnieks, viena tautas dziesmas raksts, trešais saņem visu zādus tāds nelielas dāvanas. 23-й. Сможешь взять Виленинскую смену на микроавтобусе? Я 23-й. Ну нет, не на этой неделе, нет. Обязательно. Я поменял машину только на следующей неделе. Все. Ладно, 23-й. Отбой. Я? Че? Поклов. Отсрежь, про того колокол здесь рунаем. Угу. Nu, izskatās, ka kāds te būs pamatīgi izgaismojies. Varēs izsist. Viņa džekiņa adrese. Pieraksts Sergejs Grušķikovs.